CSP je opacijen in CSP. Krešov je tudi upravcijen Zomaša, je 30 plus klasa. Viss ir beidzies! Motocross šogad ir beidzies. Tā varētu teikt, jo amatieru čempions ir noslēdzies. Šis bija pēdējais posms. Kas brauca, brauca, kas neatbrauca, tas neatbrauca. Staicelē man patika. Lai gan šī nav mana mīļākā trase daudz dažādu iemeslu dēļ, bet šoreiz man patika. Varbūt bija gatavāks nekā citas reizes vai tamlīdzīgi, bet gonciņa bija forša. Starti man nesanāca abās reizēs, pilnīgi kauns pa visu dzīvi, pārspolēja, neiedeva gāzi kākurā brīdī, bet pēc tam bija daudz ciņas un tādā ziņā motocross sanāca izbaudīt. Kopvērtējumā jāiziet pastīties, laikam nav slikti, jo nu, iesācējos tie pirmie ir lidotāji, tur nav sniedzami, nav nekādu variantu. Sanāca cīņas ar ierastajiem cīņu biedriem, ar kuriem es salīdzinos. Kornutis to man šoreiz izdevās uzvarēt un Tilaks, tur mēs cīnījāmies. Pirmajā braucienā es viņam biju priekšā, otrajā viņš man, bet laikam kopvērtējumā sanāk, ka es arī priekšā viņiem abiem diviem šoreiz. Šajās sacensībās. Citās parasti ir savādāk. Forši, man šodien viss patika un trase šeit ir bumpy, teiksim tā, visur ir sabremzēts, saspolēts, ir daudz šādi vibrējošie nelielie pauguri. Nu, tur motis ir jātur un ir arī fizisko darīt un ja vēl tu esi sadraucies, tad spēku var beigties ļoti ātri. Karsts pēcpusdienu vakars. Viss izdzīvoja. Viss forši. Galvenais dzert daudz ūdeni.
Un tad, kad ir karsts, tad, kad ir ļoti karsts un pat tā, ka nav karsts, ļoti svarīgi ir dzert daudz ūdeni. Nedzers daudz ūdeni, sāpēs galva, būs grūti, ātrāk nogudzurums, koncentrēšanās un tā tālāk, visas tās lietas tev nāks virsū un būs grūti. Ideāli, ūdeni pieejot klāt ir izotonisko dzērienu vai pulveri. Tāpēc, ka svīstot, tu zaudē minerālu vielas, sāļus un tā tālāk un tā joprojām. Es šitādu lietoju. Iesaku arī visiem lietot. Veselības pasaule, izotoniskie. Vai nu veikalu centros, Origo, vai, man bail, ka es kļūdīšos. Es zinu točinu, ka ir Olimpijā un galerijā centrs, kur es parasti viņus pērku. Esi citur kaut kur Latvijā, vp.lv, veselības pasaule, interneta veikals, pasūti visu, un tev visu piegādās. Dzer ar minerāliem un visām vajadzīgajām lielām papildes ar organismu un rūpējies par sevi. Rūpējies. Tā, šodien mūsu ātrāja ekspreks intervijā es esmu notvēris mūsu diezgan leģendāro braucēju Jāni Vinteru. Es domāju, ka pilnīgi visi moto dzīvnieki un zvēri, kas benzīnu mīl, braucēju zina. Lauskas Leons brauc, jūs braucat vienā braucienā. Jā. Un tā kā tur savas cīņas un savi notikumi ir daudz. Un višķīt. Kā tev šodien? Jālīmē lukturs ciet jums vai ne uzreiz, līdz ko ir brauc trasē? Jā, kaut arī nekur nevienos noteikumos nav atrakstīts tas, ja, ka lukturim jābūt aizlīmētam, vai viņš nedrīkst būt, vai viņš nedrīkst degt. Nekur nav. Es pamanīju, to bremzīti strādā, es nezinu, vai šoreiz, bet es redzēju citās gonkās, tas ir baigi interesanti, kad Džeks redz var aizmugurē visu pieskatīt, kad tu bremzē un tā. Bet apžilbinātu varu vēl, jā, ar tādām maliņām. Uzmiņšināt tāliem, lai leži garām, ne, ja zāpli tiek. Vakarā vēlāks paliek, tad jau strēsta. Baigi forši. Būtībā šis čempionātiņš šogad ir beidzies. Jā. Vai tu zini jau savus punktus, vietas, rezultātus? Čempionāta kopvērtējumā esi otrajā vietā, tas ir pilnīgi noteikts. Precīzi no galvas punktus nezinu, bet tur jau bija diezgan stabils tāds atrāviens no trešās vietas. Nu, Leons mums bija neaizsniedzams visādā ziņā, gan ar tehniku, gan arī ar tieši motokrosa braukšanu. Jā, tā kā es pieļauju, ja jūs iebrauktu citā trasē, tad būtu cita situācija, tur kur. Bet tu brauc ar enduro aktīvi, ja vairs nē? Nē, es šogad nebraucu vairs enduro, vienīgais bija cross country, ko braucu laumā. Tur es arī biju, jā. Tur es startēju, bet es enduro vairs nebraucu tikai tādēļ, ka man aktīvi brauc puika. Tur ir daudz darba. Jā, 50 niekos, tur ir daudz darba un visas satensības krustojās. Arī šodien ir enduro 333 trasē Ropužos. Un arī pagājušas sestdien bija un arī visu laiku krustojās. Kā puikam? Aug muskuls? Okay. Es domāju, ka ļoti pieņemami ar to darba apjomu, ko mēs ieguldam, ja viņš ir Latvijas čempionātā tagad trešajā vietā. Tas ir ļoti pieņemams rezultāts. Mazie arī ir diezgan daudz braucēju, kā tas ir, tas ir baigi labi. Pāri pa 30 braucēju katrās satensībās bez rūķiem, tas ir unikāli un superīgi. Tas nozīmē, ka lēnām atgriežās tas viss. Nu, atgriežās, tur jau ir nopelns visiem kopā, visiem vecākiem un visiem, kas darbojās. Pirmkārt vecākiem, kam tu vēl? Nē, arī tiem, kas cīnījās par to, lai kaut ko mainītu, lai mainītu kaut kādas noteikumus, lai mainītu tur dienas kārtību un... Nu, visādas niansītes, lai tie mazie netiktu visu laiku atstumti malā, jo viņi visu laiku tika atstumti. Kā parasti atbrauc uz mačiem, tur kaut kādi 11 braucēji, tie viņi, šitos tur maliņā, šitiem iepazīšanos nevajag, šitiem to nevajag. Tas tā kā mums amatieriem. Nu, jā, tas pats ar rūķiem tagad notiek, kad rūķi ir 8-10, un viņiem ar... viņiem iepazīšanos nevajag, viņi tāpat trasi iecerās. Tikai tas viens mazais 3-4 gadi nolauzīs sprandu, tikai tad aizies, saproti, nedrīkst tā. Arī tam mazajam mums iesācēja, man neviens nedoties iepazīšanās aplis, tad mums ir brīni un pārsteigums tur salēju un wow, tas ieraugi. Mēs neprotam tik galā ar tādām lietām. Mēs iesācēja amatieri veterāni, mēs tomēr esam lieli cilvēki un saprotam, uz ko ejam, bet tas bērns, viņš ir cita domāšana. Tas bailes sindroms savādāks ir. Pilnīgi viss ir savādāk. Tu nevari tādu. Šodien viņam drīkst un rītā viņš nedrīkst. Kā ir Baltijas CC, kas Laumā bija pirmais posms, tad ir Igaunija, Lietuva vēl rudenī?
Jā, domu braukt? Es nezinu, kur es paspēšu. Muskuls jātrenēt tik ilgi runājot. Es nezinu, kur es paspēšu aizbraukt vēl, jā. Bet nu, man primārais tomēr ir tur, kur Artūrs brauc, un es tā formas saglabāšanai arī uzbraucu tētos krosiņus. Man jau nav, redzot, enduro motis, pilnīgais standarts, viss ir standarta, amortizātori, nekas nav pārtaisīts. Un krosa trasē nedaudz ir īpatnības, jā, ar kurām jātiek galā, nu, viņš ir savādāks, tas nav krosa motis. Ir, jā, apmēram, es zinu, precīzi, ne, bet apmēram. Jā, nu, ja vēl izdomās man otrs puika brauk, nu, tad es metu mieru, jo nu, tik daudz darba pie nu, jā, šitiem jā, mazajiem jā, jā, jā. Ir. Čau. Skaidrs, labi, paldies par veltītajām minūtēm, cerams, okay. Man izdosies samontēt. Tā, lai viss ir redzams un jā, dzirdams. Un īsāk, jā. Nē, īsāk daudz nē, bet pa lielam, jā, un tad jau ceram redzēt jauno paudzi, nu, un paši, protams, vēl joprojām arī tur vienmēr prieks redzēt kaut kā. Ok, paldies. Labi, paldies. Un tā, mēs atjaunosim veco labo tradīciju par komentē un dabu prezentiņu izlozīt. Šoreiz mums balviņu piešķīra veselības pasaule. Vēpē, labi šitāds viņa logo, un piešķīra veseli čupi visāds rītīgi foršas lietas. Mums ir izotoniskie dzērieni, esam iepakojums batoniņi, visādi enerģijas šoti, vispa gaista izgāja veseli čupa, un arī šitāds te PCAA, vispār ļoti laba lieta ir, un šeit ir vienā dzērienā kopā. Tātad, komentē. Ideāli tu var uzšērot, super, paldies, komentē pie kaut kur apakšā vienalga šitā vēl viss kaut kas, bet ierakstī pie MX47 lapo, kur šis ir video, būs publicēts nevis citās grupās, tamlīdzīgi, bet tieši lapo, iekomentē, lai es visus varu saskaitīt, visus ieskaitīt, un šitā te rīktīgi foršā paka no veselības pasaules. Viņa veikali arī viss kaut kur ir. Iespējams būs tieši tavējās.